Ovo je neke pudele. Vinčik skramet. A? Malo, na. Ne. Kad liels galds, jehaidī. Tāpēc, ka viņi zinām tos mazos veiksaukos. Jā, lai pacienam pats ir. Jā, labi. Vēl viena. Tā ir vanna. Nē, viss kopā. Virtuve. Tas ir maz dzīvoklīts. O, re, kur ir sākās. Mēs visādi. Eku ir čēsnieki, jā, Latvijā. Tī šaurī. Kādu? Viss visādi. Bet tev tu pati vai redz regulēt? Jā, tā ir tāds. Lieku priekšu. Jā. Nu, tipa kā vo. Reku, tas 129, ko es domāju mums. Set šitādu. Es domāju mums Elā istabā, tikai, protams, krāsa, vot šitā. Reku, rekur. Man tagad dienas jautājums ir. Garu līdz augšai. Bet tāda nav, vēl mums tāda no. Nav tik gara. Nav, tev jāliek vēl virsū. Jā, es tev divi jāpēc. Jā. Man šitie smalkās detaļiņas patīk iekšā, redzi? Tu varētu pudeli iebāst. O, kā cik pasties svetu. Ja tev ies kaut ko divi gribas. Nu jā. Sajūt. Cik viņš nāk? Tur 69. Nu jā. Cik viņš liels? Pagaidi. 147, 147. Jā. Jā. Ā, vēl atsevišķi par turim jau. Jā. Bet tu jau šito vari sapirkt to visu. Jā. Tu esi nopērts to un pēc tam visu. Pēc tam daru sapirkt to. Tu vari nopirkt un pēc tam visu sakombinēt klāt. Atdaut. Aizmugrē tur kaut ko noslēgt. Viņš šitā teiksim, atteisies. Vaļā, jā. Seifs. Nē. Tur ir ko redzi, tas garais, tas man garais, un laikot kaut kas izņemt. Ir. Nav, jā, IKEA viss ir uzrādīts. Jā, domāju. Viņai guļas un no... Visvairāk cilvēku ir tieši tur, kur plaukti. Jā. Tā, kur izdāvēties, ko tu gribi, tur ar kaķi piemēram, kur tajām darbā. Tos plauktiņus var ielikt. Jā, plaukti. Tad tu, protams, skaties, ka tas sanāca beigās,
tagad apcenē. Tā ir mani svarīgi. Nē, man tā, tā man nepatīk. Tev uzvars ir tukšs. Jā. Jā, patika. Tā kā. Nu šitie man nepatīk. Nā. Nezinu. Tad ir viss vēl jāņem kāds. Vedīgi. Ej kā, tu ko es darīju? Kāds izdomā inženies, kā tā var darīt? Pie vannas istabas. Es tik kaut kad štukoju, ja, pa mūsu galvu, bet mums jau mazāks īstenībā būs pa maz, mēs esam pieraduši. O, oh, lauku variants. Tu pasties cenu. Īstais koks, jehaidī. O? Tāds tronis. Aha. Ā, te ne.